Čau! Mēs ejam ķemeru ielās uzzināt cilvēku viedokli par Helovīnu. Vai zini, kas ir Helovīna? Svētā diena nakts. Labi. Pie tevis ir nākuši prasīt saldums. Jā. Un kā tu esi rīkojies? Es? Jā. Jautājis. Kaut kādu vai joku pastāst. Jā, un pastāst arī? Jā. Saldums dod? Jā. Labi. Ko domā par šo svētku svinēšanu Latvijā, vai ir nepieciešams? Nav. Nav? Kāpēc? Nezinu. Labi. Un vai ir atgadījies kāds smieklīgs Helovīna kurjos? Jā. Pastāstīs? Mētājām ar dažu labu cilvēku mētāju rovam pa logiem. Labi, paldies par viņu, kas ir Helovīna. Jā, Helovīna, jā. Spoku svētki labi. Pie tevis ir nākuši cilvēki prasīt saldumus. Jā. Un kā tu rīkojies? Dodu saldumus. Ko domā par šo svētku svinēšanu Latvijā? Nezinu, bērniem prieks un nezinu, jauki. Vai ir atgadījies kāds Helovīna kurjos? Tā ir katru gadu, kad atnāk pie manis prasīt saldumus, vienmēr visi kliedz čau, čau, un tā kā caur maskām es nepazīstu, es vienkārši tā kā sāku smieties tai vienmēr. Paldies. Vai tu zini, kas ir Helovīna? Man liekas, svētā kaut kāda tā diena. Vai pie tevis ir nākuši prasīt saldumus? Jā. Un kā tu esi rīkojies tādā situācijā? Vienu gadu nevienam neatvēra durvis. Nevienam neatvēra durvis. Vienu gadu es visu laiku pagājušu gadu vēru vaļā. Saldumus dod? Jā. Labi. Vai ir atgadījies kāds smieklīgs Helovīna kurjos? Jā, ar draugu. Pie viņiem atnāca bērni un viņi prasīja končus un viņiem, draugam tētis iedeva nevis končus, bet cukuru. Kā domā, vai šādu svētkus vajadzētu svinēt Latvijā? Jā. Kāpēc? Papildus jautrību vai kaut kas tāds? Jā. Paldies. Vai tu zini, kas ir Helovīna? Un tu? Kaut ir saldumos, ne? Vai pie tevis ir nākuši prasīt saldumus? Jā, ir nākuši. Kā tu rīkojies? Es nedodu saldumus. Pie tevi? Manis ir nākuši arī, kā kur reizi, kad ir ko dod, tad nav. Kad ir dod, tad nē. Vai ir atgadījies kāds smieklīgs Helovīna kurjos? Kā nē? Un tev arī ne? Man bija kāda apmētāja, man nedēļa vienai saldumus apmētāja māju ar rolas papīru. Man jau ir tas ar rolā. Ko jūs domājat par šo svētku svinēšanu Latvijā, vai ir nepieciešams? Es nedomāju, ka tas ir nepieciešams. Kāpēc? Nezinu, tāpēc, ka man nepatīk. Ko tu domā? Latvijā tas nav vajadzīgs. Es arī uzskatu, ka nebūtu jāsvin tāds vairāk ārzemniekiem. Vai jūs zināt, kas ir Helovīna? Po ielam zinām, jā. Jūs varētu pastāstīt aptuveni, kas tas ir. Jā, bet, šīs pasākums tikai stāties ir nomierīgs, cik es zinu, pie mums ir atnācis, ja? Mums jau kādā dienu... No Anglijas it kā. Labi, jūs zināt, ka Helovīnos prasa konfekts, vai ne? Jā. Un pie jums ir nākuši prasīt konfekts? Nav gan. Labi. Kā jūs domājat, vai šo svētkus vajadzētu svinēt Latvijā? Es domāju, jaunieši var svinēt, kāpēc nebūt? Tā vecā gājuma tagad īpaši neatbalstam tādas, bet mani bērni svin. Un vai jūs bērniem vai jums pašiem nav atgadījies kāds Helovīna kurjos? Neko neesmu dzirdējis. Man liekas, man dēls arī īpaši neiedraud. Vai jūs zināt, kas ir Helovīna? Kaut ko zinu. Jūs varētu pastāstīt? Vai? Tur bija atzīmētas svētkus. Spoku svētkus kaut kāds. Jā. Un tā kā tradīcija ir konfekšu prasīšana. Jūs to zinājāt? Jā. Jā, un pie jums ir nākuši prasīt saldums? Nē. Nē. Un kā jūs domājat, vai Latvijā vajadzētu svinēt šo svētkus? Kā kurš grib? Bet, jums personiski. Vai tu zini, kas ir Helovīna? Visu svētā dienu. Jā, un ko Helovīnos dara? Grib ķirbi, iet koņus tur kleņķi tādā garā. Un vai tev ir prasījuši konfekts? Jā. Un kā tu rīkojies? Kā parasti iedod. Nē, ja atnāk tāda kā jūs, tas jums nedod. Labi. Vai ir atgadījies kāds Helovīna kurjos? Nē, nav gadījies. Un kā domā, vai Latvijā ir nepieciešams svinēt šo svētkus? Pilnīgi galīgi garām nav vajadzīgs. Kāpēc? Priekš kā tāds vajadzīgs, lūdzu, svētku kaut kā nezinu.
Jā. Kas tas ir? Nu, tur jāpārdiet. Tur ir kaut kas, kročē. Jātēlo kaut kāds monstrs. Monstrs, labi. Vai pie tevis ir nākuši prasīt saldums Helovīnā? Jā. Un kā tu rīkojies? Dodu dažreiz, kad man ir. Vai ir atgadījies kāds Helovīna kurjos? Kas tas ir? Kas ir kurjos? Kaut kas smieklīgs atgadījums? Nē, es nezinu, es arī tikai. Ko domā par šo svētku svinēšanu Latvijā? Vajag Vai ir svinēt? vajag? Jā. Tas ir Kāpēc? interesanti. Es nezinu, tas ir interesanti. Vai jūs zināt, kas ir Helovīna? Jā, protams, ka zinu. Jūs varētu aptuveni pastāstīt, kas ir? Nu, jā, tas tāds amerikāņu svētki, kas ir pie mums atnākuši pēdējos kaut kādas, nezinu, 5 gadus, 6, laikam, sāk populārāk palikt. Nu, tie visi svēto nakts, laikam, jā, kad tur spokojās viņi tur iet par bērniem, tur prasa konflikts. Un pie jums ir nākuši prasīt saldumus? Ne, nav gadījies vēl, ne. Vai ir atgadījies kāds Helovīna kurjos? Nācies redzēt, vai... Jums uz ielas vai kāds ir kāds? Nu, nezinu, gan nē, tikai tie visi tie ķirbi visādi ir redzēti, bet tādi kuriozi. Nē, ir jau kādreiz redzēts kaut kāds meitenes kāpas pokas saģērbušies tur tajās astēm sarkanām, jā, tur tādi šeit ir parādījušās, ir tā negaidīti. Bet, nu, es nezinu, tas pārsteigums vairāk laikam tāpēc, kad negaida to, nezinu, tos svētkus un pēkšņi tāds spojietis tur saģērbies, tur tās parādās pēkšņi, jā, tad nezinu, kas tas tāds ir, ko viņi. Tu no viņa gaidīt, jā. Jā, un kā jūs domājat, vai Latvijā vajadzētu svinēt šo svētkus? Nu, es nezinu, es neesmu viņiem pārāk piekritējis. Manuprāt, tie ir tādi samākslot kaut kādi ievesti svētki, tomēr tie nav mūsējie īsti. Es domāju, ka tam, kas gribēs, tas svinēs, kas negribēs, tie nesvinēs. Ko jūs domājat par Helovīniem? Vai jūs svinat Helovīns? Vai jūs dodat saldumus cilvēkiem? Kā jūs uzskatāt, vai vajag svinēt Latvijā Helovīns? Paldies, jūs bijāt atsaucīgi. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos.